Klausies Nacionālo. Pirmā sērija – izrāde katls – Ināras Lucka un Dāvis Sīmanis. Dāvi, es tev beidzot, es nezinu, es esmu tev to teikusi, bet vienā tev bija pilnīgi taisnība. Tā laikā, kad tu mums lasīji lekcijas kinoskolā, jā. Tev bija tāda frāze, ka tu teici, ka tev bērnībā tēvs sēdināja pie un lika klausīties simfonisko mūziku, vai tā ir opera ieraksti, ka tas jums bija gandrīz katru sestdienu vai svētdienu. Un ka mūzika, klasiskā mūzika iemāca ritmu. Un man tā frāze ir ļoti iesēdusies galvā, un faktiski pēc tam, kad es jau sāku arī operā kaut ko iestudēt, tad tiešām tev ir pilnīgi, pilnīgi taisnība, jo klasiskā mūzika iemāca ritmu. Tas ir tas, ko es tev neesmu pateikusi, man es kāpēc gribējās ļoti tev to pateikt. Tas ir patīkami. Nē, es, tās, starp citu, ir ļoti, tā ir viena tāda lieta, par ko ļoti daudz runā tieši kinoteorētiķi, ka kino struktūra, viņa savā ziņā ir sakritīga ar simfoniju struktūru. Mm. Un ka īstenībā tas tieši tāpat tās kā, piemēram, simfonijā, līdzīgi kā opera uvertīrēs, tāpat arī simfonija pirmā daļa, viņa vienmēr satura kaut kāda veida motīvus, kas tiks realizēta turpmākā simfonijas gaitā. Uvertīrē tas pats visi leitmotīvi, principā, tiek izspēlēti, operas leitmotīvi. Un tieši tāpat arī atlikušās daļas, un, protams, tas triumfālais, ceturtā daļa un trikā triumfs, tad tas jau tā kā... Bet jā, mēs varbūt, ka ne tik daudz par mūziku šodien, kā vairāk varbūt par... Man, es braucot uz šajien un domājot par to, nu, ko es varētu arī tā kā pajautāt un par ko varētu padomāt, es atcerējos savu pēdējo tikšanos ar Aivaru Freimanu, un tā bija viņa Melnsila mājā. Īsi pirms viņa nāves, mēs bijām aizbraukuši viņu satikt, un starp daudzām citām tēmām, viena no lietām, ko viņš toreiz pateica, viņš teica, ka vēsture ir svarīga kino. Nu, tādā nozīmē, ka kino ir jānodarbojas ar vēsturi. Ja? Un tad viņu pārfrāzējot un teiktot, piemēram, vai tavuprāt, kino, nē, bet vēsture ir svarīga arī teātri vai un teātra iestudēšanā. Jā, pretējā gadījumā es to neiestudētu. Jā, noteikti vēsture ir svarīga, man liekas, jo, nu redz, man liekas, ka mēs esam nacionālais teātris, un tas arī tomēr nosaka to, ka nacionālās vērtības vai tas, kas ir saistīts ar mūsu valsti, ir jāatcerās un par tām ir jārunā. Un nevelti mūsu teātris vienmēr arī iesāk sezonu ar orģinālu, vai tā ir dramaturģija, vai tā ir kaut kā dramatizējums, jā, bet tā ir, tas ir latviešu autora darbs. Un man liekas, tas ir ļoti svarīgi. Jā. Cik es saprotu, tas darbs jau, nu, kā Freiman šo darbu raksta salīdzinoši vēlu savā dzīvē, vai ne? Jā, viņš raksta vēlu, un šajā darbā, nu, ļoti var manīt, ka viņš ir kinorežisors. Jo tas darbs ir uzrakstīts tāds sajūta, ka viņš rakstīs nevis romānu, bet viņš rakstīs kino scenāriju. Jo tas darbs sastāv no tādām, viņš ir ļoti īsiem tā kā, pat ne stāstiņiem, bet ļoti īstiem tāds fragmentārs, kas beigās veido vienu veselumu. Un tas arī, protams, nosaka, kā viņš tiek veidots. Bet un arī vēl, kas man liekas šajā darbā ļoti svarīgi, ka ir tā dīvaina sajūta. Man liekas, ka viņš reizēm, piemēram, savā pirmajā filmā, ko es arī citēšu, dokumentālajā poetiskajā filmā Krasts, viņš ir ļoti poētisks, ļoti, un arī filmas, viņa filmas ir brīžiem šobrīd liekas, ka viņas ir plūstošas ļoti, ļoti, tā kā, lai viņš tā kā liek iedziļināties visā tajā. Un tāpat laikā romānā viņš ir ass, reizēm ironisks, nežēlīgs, nesaudzīgs. Es bērnībā biju milzīgs Freimaņa literatūras fans dēļ tā, ka man mīļākā grāmata bija Šmerļūdas stāsti, kas bija tāds arī jā, savā ziņā jā. Tieši tas epizodiskums, un tas viņā šīm grāmatām ir līdzīgs, vai ne? Tikai tas, ka romānā tomēr viņš savā ziņā, nu, tur ir parādās arī kaut kāda paralēla tādai ironijai un mazliet tādai, nu, ka viņš tā kā mazliet tā kā asāk vai netika asi apsmēja savus kolēģus dažādās situācijās, izstāst dažādas anekdotiskas gadījumus, tad šeit, protams, parādās
arī kaut kāds tas, nu, tas vēstures skaudrums, jā, kas, jā, kas, protams... Jā. Un arī tajā viņš ir nežēlīgs. Mm. Un arī tajā, man tāds sajūta, ka taisni tajā nelielajā nogrieznie, ko viņš atvēlē kādas epizodes uzrakstīšanai, viņš uzbur, viņš ļoti precīzi atrod vārdus, lai uzburtu bildi. Un, un tā tiešām man ir tāda sajūta, ka tas ir, nu, kaut kā visu laiku, ka tas ir scenārijs. Man vismaz ir tāda arī sajūta, ka tā nav tāda oficiāla vēsture, kas, protams, man liekas, arī ir svarīga. Bet zini, protams, ka bija interesanti, jo katru faktu, ko mēs, kas viņam ir rakstīts, mēs tā kā, nu, tā kā pārbaudījām. Nu, no vienas puses var pateikt, tas ir dramatizējums, un kā Freimans saka, tā tas tur arī ir, bet, nu, no otras puses mēs pārbaudījām, viņš nav kļūdījies nekur vēstures. Nu, tā kā, gan notikumos tādi tiešām ir bijuši, tādi nav, tas nav tā kā noteikti visur notika, bet tādi izņēmumi ir pastāvējuši, un tas ir pastāvējis, un tas ir noticis. Tā kā, pat vēsturē viņš ir bijis, nu, diezgan, viņš bijis precīzs. Nu jā, un īstenībā, man liekas, tas ir tas mūžīgais jautājums īstenībā starp to, vai, nu, no vienas puses, ja varbūt arī mākslas darbam nemaz nav jābūt tādam akadēmiskajā, akadēmiskās vēstures kontekstā precīzam, bet, nu, jautājums ir kaut kas, ko tas, ko viņš kā darbs, kā mākslas darbs dod skatītājiem vai, nu, tam cilvēkam, kurš viņu uztvers, vai ne, un manuprāt, ka tas viens no tiem svarīgākiem ir, ka tas ir kaut kāda veida, nu, sauksim to par, emocijas, laikmeta emocijas pārcēlumu, nu, ko viņš kaut kādā veidā notver, nu, kaut kādā, nu, ka tā pagātne piedāvā, vai tā vēsture piedāvā to laikmeta emociju, un tas caur to mākslas darbu viņu realizējas. Jo es domāju, nu, skaidrs, ka ja tas būtu tikai un vienīgi kaut kāds faktu apkopojums, un tā, nu, tad skaidrs, ka mēs Jā. Varētu labāk uzdot skatītājiem izlasīt Jā. Vēstures grāmatas par konkrēto periodu. Jā, bet tu jau minēji, ka viņš ir uzrakstījis, tas ir pēdējais darbs viņa, ja? Un viņš dod nevis tā brīža situācijas, bet viņam ir skats no šī brīža cilvēka. Ja? Viņš tomēr, tā man liekas, ir skatu punkts uz tiem notikumiem caur šī brīža skatu prizmu, no šodienas viedokļa tas ir. Jo viņš ļoti skaudri, jau tā kā no malas skatoties ar attālumu, ļoti skaidri šīs situācijas akcentē. Nu, man ir tāds sajūta, vismaz lasot to romānu, ka viņš nav, viņš tā kā neiet tajā situācijā tajā laikā iekšā, un tagad nemēģina saprast, kā tur bija, bet tas vienalga ir tādā, kaut kāds, man liekas, tāds diezgan, nu, skats no malas, ar visu emocionalitāti, kas tur ir, ar visu tā laika šausmām un ar visu, kas tur notika, gan smieklīgais, traģikomiskais, gan arī normālā tā kā tā ciema dzīve. Un man liekas, ļoti skaisti ir tas, ka vismaz es tā to romānu uztveru, ka viņam ir izdevies caur stāstot par vienu ciematu iedzīvotājiem, izstāstīt tomēr arī tā posma visas Latvijas. Ja, viņš ir caur šo mazo, viņš ir dabūjis to vispārīgo un to kopējo sajūtu. Jā, man liekas, tur viņš ir savā ziņā, viņš ir, man liekas, tāds meistars, par kaut kādā ziņā ieraudzīt tāds kaut kādas kopsakarības, un starp citu arī varbūt tas, ka tas man interesē, ka tu pieminēji, ka filmu krasts kā tādu iedvesmu savotu, jo viņš, Aivars Freimans jau līdz mūža beigām, es atceros, viņš stāstīja par to, kā viņš katru dienu gāja uz jūras krastu, runāja ar zvejniekiem, un tas viņam bija tāds, apmēram, ikdienas rituāls, un īstenībā kaut kādā ziņā viņa karjera sākās ar tieši ar to filmu. Jā, ar to filmu, un arī vēlāk, tur patās vēlāk to Ābols upē, kas atkal ir filmu, kas savā ziņā stāsta tomēr par zvejniekiem, un tad šis te romāns. Vai tev liekas, ka tas, nu, vai tu redzi to stiltiņu starp viņa kino darbiem vai konkrēti filmu krasts un to romānu, un ja, nu, visticamākais, ka tu redzi, bet tad, kas tad ir tas kas, kur ir tur tā sakritība, varbūt tam kino ar to literāro darbu? Man liekas, ka tas galvenais ir, ka, ja es skatos tā, nu, tā salīdzinot filmas, kas tapa laikā, kad filmē arī Freimanis, man tāds sajūta, ka viņa filmas, ka viņš nebaidījās iet savu ceļu. Nu, viņas atšķirās. Viņas atšķirās kaut kādā citā poētismā, viņas atšķirās arī
ar viņš nebaidījās darīt, un tāds sajūt, ka viņš nebaidījās darīt tieši tā, kā viņš grib, nevis tā, kā būtu svarīgi, nu, priekš reizē, priekš ritma vai vēl priekš kā, bet ka viņš gāja un runāja par tām lietām, kas likās viņam svarīgas. Viņš taisīja to, ko viņš gribēja. Viņam bija par Krišānu Baronu filma, viņam bija, pasaka vēl, Puika viņam, jā, jauns un drabiņš. Mm-hmm. Viņš taisīja tieši par cilvēkiem, par kuriem viņš gribēja un kā viņš mācēja. Tad arī šeit atkal ir notikusi vēstures inventarizācija, jo padomu laikā bija viena vēstures interpretācija, šobrīd ir notikusi nākamā vēstures interpretācija. Un ka viņš atkal tomēr pasaka, nav tā. Nu, nav. Un ļoti interesanti bija, ka es šo romānu lasīju tieši tad, kad mēs svinējām 100 gadus. Kad tauta vispār bija tādā ļoti lielā tādā eiforijā, pacēlumā, ja, un pēkšņi iznāk romāns Katls, kur ir kā atgādinājums kaut kam, kas ir darīts, kas ir noticis, un tā kā atgādinājums tam, ka mēs nevaram to aizmirst. Nebija tikai viss, mēs nebijām tikai varoņi, mēs nebijām tikai uz, nu, tie, kas ir tie gaišie, mēs nedziedājam tikai dziesmu svētkos un neklausījāmies tikai dziesmu svētkus, ja? Vai šajā eforijā. Un viņš atkal uzdrošinās laikā, kad mēs esam interpretējuši šo vēsturi kaut kādā veidā, viņš atkal pasaka, nu, tas ir tā, tāda ir mana sajūta. Un pats kīno, nu, piemēram, tavas iestudējumās kīno jau spēlēja kaut kādu ļoti, nu, nu, vismaz no formas viedokļa kaut kādu tādu ļoti spēcīgu lomu. Kāpēc tev interesē kīno, tā kā, nu tieši kā pa, kaut kā, vai kīno, teiksim tā, kas ir tie kīno paņēmieni, ko tu redzi iespējams pārcelt uz teātru skatos? Laikam, vispirms sāksim ar to, ka kāpēc kīno, tāpēc, ka man ir, mana labākā draudzene, Daira Āboliņa, un viss sanākā kino kritiķi. Un pēc tam jau, kad nodibinājām kino skolu, šobrīd arī Dita Rietuma, tā kā es esmu ar kīno saistīta. Otkārt, padomu laikā es daudz labāk, daudz vairāk varēju redzēt labus kino ierakstus, nekā labas teātra izrādes. Tas arī. Un atlika vai nu kino ietekme, vai nu mākslas ietekme. Ar mākslu mums arī gāja. Nu, tā kā gāja, ko mēs varējām ieraudzīt, ko mēs varējām dabūt. Šobrīd viss ir pieejams un pasauli ir vaļā. Ja? Un līdz ar to es kīno man vienmēr ļoti paticis. Un trešais iemesls, ka es filmējos daudz vairāk nekā spēlēju teātrī. Un vienkārši es aizgāju tajā kīno tie trīs no, galvenie. Un tad man liekas, ka sākot ar zudušo laiku, man vienkārši bija interesanti, kā var savienot teātri ar kīno. Nu, kā tas ir iespējams savienot. Un tas nav tikai video. Ja, nu, ka es uzlieku tā kā video, tas nav kīno. Un pēdējā laikā jau, man liekas, vēl vairāk, es jau to mēģināju darīt arī mazajā zālē šis bērns, un tagad vēl vairāk akā, kur ir kīno montāža. Tas nozīmē, ka vienas ainas laikā, ka es to, nu, tiek iemontēta cita aina, vai tā ir atmiņa aina, bet tas ir tādi īsi, tā kā montāža paņēmieni. Un vēl jau arī sievietē un tagad akā un šeit, man nav gara dialogi. Man nav, ainas ir īsas, ja? Un tas ir arī viens no kīno principiem, ka epizode nevar būt ļoti gara, ja? Un maksimāli... Izņemot vakariņas ar Andrē, kur viss kur viss notiek viena epizode. Viena saruna. Jā, viena saruna un viens, jā. Un tā, līdz ar to tas ir laikam, tāpēc man ļoti interesē tas. Un vēl kino ļoti, tomēr, lai kāds tas kino nebūtu, bet kino tūplānu dod. Es nedomāju tūplānu kā tūplānu tikai galu, bet es domāju, ka vienalga kino, vienalga mēs esam fokusēti ļoti daudz uz cilvēkiem. Ļoti daudz, ja tas nav no pilnīgi cits kino žanrs. Un teātrī bieži vien, tā kā tas attālums ir, tas cilvēks pazūd kaut kur otrajā plānā un notiek viss kaut kas cits, tikai ne tas cilvēks. Un līdz ar to man arī kīno šīs paņēmiens un tas, ka caur mazāk tiks un kā līdz varētu dabūt to aktieri vairāk tūplānā. Jo man liekas, ka tas ir viss, tas ir ļoti interesanti. Jo īstenībā par kīno un teātra saistības savā laikā jau ļoti nu, plaši rakstīja Bertolds Brehts un uzskatīja to par tādu nepieciešamību, nu, kad kīno ieviešana, un viņš bija viens no pirmajiem, kurš vispār runāja par projekciju ieviešanu uz teātru skatos, ka viņš savā episkajā teātrī viņš redzēja, nu, tomēr tādu
ļoti spēcīgi, nu, ka tam tas kino nodrošinās, un varbūt tieši arī tas epizodiskums, par kur tu runā, ja, ka tas nodrošinās to nepieciešamo atsvišinājumu efektu, lai skatītājiem ir iespēja nonākt kaut kādā savas domas telpā, ka viņš tā kā mēģina pēkšņi, viņam ir tiek piedāvāts kaut kas tas un tas un tas, un viņam šajā kombinatoriskajā visumā viņam kaut kas ir jāsāk darīt ar sevi, jāsāk domāt, kā tas savienot. Un līdz ar to īstenībā, nu, ka varbūt, lai cik tas dīvaini neskanētu, bet varbūt, ka tieši tā kino klātbūtne, nu, tajā uz teātra skatos vienalga vai stilistiski formāli vai pat reāli vienkārši projekcijas veidā, ka īstenībā pašam kino esot salīdzinoši, nu, tādam, nu, izskaidrošam vai banālam žandram, vai ne? Mm-hmm. Tā kā viņš īstenībā piedāvā kaut kādas intelektuālas spekulācijas. Ka... Jo, zini, piemēram, nu, tu ļoti, nu tā, nu kā, nu mēs varam pateikt, ka, piemēram, tas pats Roy Andersons, ja, viņam ir, viņš ir teatrāls savā kino. Un man tas, es esmu pilnīgi, es esmu fascinēts no šī kino. Un viņam savukārt viss ir ļoti, it kā viņš strādā ar teātra principiem, ļoti, ļoti... Viņam ir tablo, jā, viņš skatuve tīri, viņam, jā, viņam ir tīra, jā, tīra skadras, viņš scenogrāfiju būvē savā jā. Studijā, uztais un tajās liek iekšā cilvēkus kombinē, ja, bet viņam viss kino ir scenogrāfija, nu pēdējās, es runāju par pēdējām trīs filmām, ja, kas viņam vispār tas... ir tik, tā kā reāli, viņam vispār ir... tikai četras ir, viņam... nu tādas filmetrāžas. Bet cilvēku septiņus gadus tais vienu filmu, vai sešu, tā kā tas tas to arī var tad saprast. Mm. Nu jā, kaut gan man vienmēr ir bijusi sajūta, ka tieši operai, nu, operai un kino ir lielāka saistība no tā viedokļa, ka, nu, zini, ka, manuprāt, uz teātra skatos ir tā lieta, ir tāda, ka aktieris, nu, ir daudz kaut kādā ziņā, nu, un tur kaut kā viņš iet sakotai savai lomai, un mēs tā kā mēģinām to tā kā notvert, un tajā reālajā laikā, kamēr operā tur sāk darboties daudzi citi spēki, jo tāpēc, ka īstenībā, nu, mēs nevaram nodrošināt ne to dramatismu līmeni, ne, un tieši tāpatās kā kino, kur ir, nu, spēlē mūzika, scenogrāfija, skaņa, arī, protams, aktieru spēle kaut kādā līmenī, nu, ka tas Gesamt Kunstwerk, kas ir tas vāgneriskais operā, ka viņš īstenībā tajā kino arī realizējās. Bet tāpēc man tieši ir interesanti, jā, ka tos paņēmiens tomēr var arī adaptēt teātri. Adaptēt, bet cik tev ir svarīgi, man tad tev ir, cik tev ir svarīgs priekš kino aktieris, cilvēks? Vai aktieris? Nē, nu man viņš, protams, ir ļoti svarīgs, tā, lai viņš būtu. Jā, nu, tādās, jā, bet tas ir atšķirība, lai viņš būtu. Jā, man ir viņš ļoti svarīgs, lai viņš būtu. Man ļoti svarīgi ir arī, lai tas būtu labs aktieris. Spējīgs ne tikai reflektēt par savu lomu, bet arī spējīgs kaut kādā veidā, nu tā kā, uz kaut kādu tādu, sauksim to par ekrāna klātesamības efektu, vai neko, ko iznībā uzreiz, nu, lieliem aktieriem to uzreiz var ļoti pamanīt. Viņš tā kā, viņš ir klātesošs, un tas, un kino tieši tur ir tā varbūt tā kino tūplāns, specifika tad, ka tas tūplāns ir patiešām vienkārši tūplāns visburtiskākajā veidā, nu, ka mēs redzam vienkārši cilvēku seju pietuvināt, ka tā klātesamība, protams, tur uzreiz vai nu viņa ir, vai nu viņa nav. Un tā. Bet ja tajā brīdī... Bet es tev vēl viens jautājums šeit, tad jā, pabeidz. Bet tas, ko es gribēju teikt par pašu, no tādu, varbūt, darbu ar aktieru. Un tā, man vairāk, es pat vairāk tā kā izturos, tā kā man vieglāk ir ar aktieru strādāt vairāk kā, nu, es negribu lietot vārdu objektu, bet ar instrumentu, tajā nozīmē, ka es diezgan precīzi izējot no tā, no kā viņš... No kompozīcijas, no kadra tur... Jā, ka es liecīt. Viņu tā kā ievietoju, un skaidrs, ka tur tām divām lietām jāsvienojas, tai viņa spēja, aktieru spēja izspēlēt savu lomu, bet paralēli manai spējai viņu kaut kā fiziski ievietot tajā kino telpā, un tāpēc es, tā atbilde ir gan ļoti svarīgs, gan kaut kādā ziņā atkal varbūt mazāk svarīgs. Jā, jo, jā. Piemēram, man liekas, tēvs nakts, tev nebija ļoti daudz tūplāni. Tev pārsvarā bija vidējie plāni, ja aktierim bija. Es pat neatceros, bija tāda lika kārtīgais tūplāns. Bija kāda pāris tādies. Jā. Jo tu tomēr vairāk uz video, un līdz ar to tu vienalga viņu ievieto kompozīcijā iekšā. Jā, bet tas bija diezgan apzināti, jā, nu, tā kā mēģinājumi, saku, jā. Jā, kaut kādā ziņā, nu, arī tā kā, lai nebūtu, tā, nu, zikā, nenodarboties ar tādu pārlieku emocionēšu, nu, man viena no lietām, no kā es kīno vienmēr esmu baidījies, nu, ar ko patiesībā nodarbojies, nu, pamatā viss pamat straumas kīno, tas ir tas, kas ir tāda emocionēšana, nu, tā kā, nu, ka tu,
kad ir vienkārši zināmi kaut kādi mehanismi, ar kuriem tu ar kuru palīdzību tu vienkārši izraisi, jā, noteikts emocijas. Un tas... Kāpēc tev ir emocijas sveša kino? Nē, bet tas nav visā manā, visa tajā, ko es daru. Es vairāk varbūt tieši attiecībā uz filmu Tēvs nakts, jo tā tēma ir tāda, kura jau pēc savas būtības paredz emocionēšanu. Un viena no lietām, ko holokausta pētnieki uzsver attiecībā tieši uz filmās, kādā veidā holokausts tiek attainots, ka, ka jūs nedrīkstat visu laiku tā kā šo te, tikai spiest uz šo te emociju, tīro emociju, jo tajā brīdī skatītājs kļūst vienkārši par tādu, kas kaut kā attālināti nožēlo to cilvēku likteni. Viņš nevar sasniegt. Bet viņš nav liecinieks. Mm-hmm. Viņš zaudē šo liecinieku statusu. Mm-hmm. Vai ne? Un tas man ir, vismaz šajā konkrētajā darbā, tas man bija ļoti svarīgi, tieši tas, ka tu esi tas liecinieks, un varbūt tas brīžam tev, tu esi tā kā tādā, varbūt pat tādā novērojušā pozīcijā, bet tu esi tas liecinieks, nevis, ka tu esi vienkārši tāds raudošs, tāds, kurš pēc mirkļa izies no zāles, un viņš vairs aizmirsīs par visu to, bet tas liecinieks, tad, kad tu liecini, tad tas turpinās arī. Bet tad tas sasaucās vairāk ar tā kā tā dokumentalitāti, ne? Ka tu faktiski šis notikums vai kas, kāpēc es par to runāju, tāpēc, ka tieši tas šāda epizode man ir arī katlā. Jo Freimanis katlā piemiņš šādu epizodi, ja? Un līdz ar to, ka tas ir vairāk tā kā tāds ka šis fakts, neaizmirst šo faktu, bet nesākt viņā dzīvoties un tā kā tādā, jo tieši tur jau tā lieta, tajā brīdī, kad ir tā tīrā emocija, tad tajā brīdī tu arī, tu norobežies, jo tu esi vienkārši, tu esi kaut kāds tā kā tāds aģents, kurš no savā ziņā attālināti nožēlo kaut kādu citu cilvēku dzīves. Mm-hmm. Tā brīdī, kad tu esi liecinieks, pat tiešām tas dokumentālais moments, tad tā jau ir tava dzīve. Tas vairs nav, tu jau esi kaut kādā ziņā, tev tas uz tevi atstās kaut kādu paliekošāku iespaidu. Mm-hmm. Un tas ir ļoti interesanti, jo īstenībā, tad, piemēram, citi teiks, bet tā bija brīnišķīga filma, kurā es tur visu filmu noraudāju. Bet īstenībā tā filma, kur viņš visu filmu noraudāja, viņš no viņas jau ir, viņš kaut kādā ziņā jau sevi ir izolējis. Ja? Jo viņš arī pārdzīvojis, izdzīvojis un tā kā anorob. Jau pagājis, tas laiks ir pagājis. Ja? Bet tieši tā, kur varbūt tu esi mazliet kaut kādā atsvišanātākā pozīcijā, bet tu esi patiešām tā kā piedalījies tajā liecībā, tajā filmas liecībā, viņi var izrādīties daudz spēcīgāk un paliekošāk. Un, man liekas, tādā vēsturisko filmu kontekstā tam ir liela nozīme. Mm-hmm. Un tur tā dokumenta, tas arī parāda dokumentālā kino vietu. Jo tieši, kā tu minēji par to dokumentalitāti, ka tā dokumentalitāte, protams, no viņas cilvēki baidās, jo kāpēc, piemēram, šis dalījums spēle filmās un dokumentālās filmās, kas, protams, šobrīd ir palicis ļoti nomināls, tādā ziņā, ka ļoti, ja tu kaut ko vari nosaukt par dokumentālu, kurš ir absolūti nedokumentāls, jā, vai tieši otrādi nosaukt par spēle filmu kaut ko, kas ir absolūti dokumentāls, bet tas, ka tā pieredze, protams, pēc tam, ka tas ir jau ir nominēts, ka kā tu jau esi kaut ko nosauc, tā pieredze ir pilnīgi atšķirīga. Ja, tiksim, skatītājs, kurš skatās spēle filmu, viņš to, tā ir tāda, šī ir mana pasaule, viena ir mana pasaule, un te es tagad tikšu ievietots kaut kādā citā pasaulē, bet tā ir no manas pasaules neatkarīga, tā ir tāda mans tāds piedzīvums. Kamēr tas dokumentālais kino, viņš tomēr pierāvā, viņš saka, tas ir tepat blakus. Tā kā, jūs varat, pat vienalga, pat ja tas ir vēsturiski, viņš vienalga saka, tas ir tepat blakus, tas attiecās uz tevi ļoti tiešā veidā, un tas ir tas, ko cilvēki nav īpaši, tas nav tā, ka tā ir pirmais, ko tu gribētu skatīties, redzēt un sev apzināties. Jā, tieši tā, tas moments ir svarīgs, ka tu it kā, citiem režisoriem ir citas prioritātes, es domāju. Bet tas ir ļoti interesanti, tāpēc, ka tas pats ir arī, kā ar teātra izrādēm, ir viena lieta, ka tu vari izdzīvot un aiziet prom. Labākā gadījumā, ka tev vispār ar tev kaut kas notiek. Vai nu emocionāli, otrs, ka tu var aiziet, un tu varbūt neesi emocionāli, bet tev viņa ir iespiedusies, un ik pa brīdim tu viņu atceries, ka viņa tev ir ielikta smadzenēs. Un trešā iespēja ir, ka mēs vispār neko nesaprotam, kas kā, un ka tas bija vispār tāds mirklis. Tas bija ļoti interesanti, mirklīgi, un kad tas beidzās, tad tas arī beidzās. Tas, ko tu stāsti par kīnu, man liekas, kaut kādā mērā attiecas arī uz teātra izrādēm.
nu, to varētu šo definīciju arī kaut kādā mērā. Man tas vienmēr ir bijis tāds fenomens, varbūt, ka tu man var izgaismot, bet man vienmēr tas ir bijis tāds fenomens, ka es skatos teātri izrādi, tad, nu, ne jau tikai tas, ka man ir neiedomājumi, ka tas viss var turpināties tik ilgi un cilvēki atcerās savus tekstus, vai ne, tu kā, kas no aktieriskā viedokļa, man liekas, es nevaru tur kaut kādas četrīnas dažreiz atcerēties, bet kur, ka, bet tā ir kaut kāda viena lieta, bet arī, nu, ka tur ir kaut kā, tur ir kaut kāda tāda, nu, tā enerģija, viņai visu laiku ir jābūt, un viņai visu laiku ir jāturpinās no sākuma līdz beigām, vai tā kā, Un filmās tas ir pilnīgi savādāk, viņi ir absolūti dekonstruēti. Filmas vispār filmē, kad ačgārnā secībā, tu filmas filmu sākumu, tu filmē, piemēram, filmēšanas periodu beigās vai atkal otrādi. Un tur vienas dienas epizode, piemēram, var tikt filmēta 5 dienu garumā, vai ne? Tā kā, tu tajā brīdī, kad un tu 100 reizes atkārto vienu vārdu kadrā, vai ne? Tur tikai lai panāktu vajadzīgo kaut kādu reakciju. Un viņš līdz ar to, viņš ir tāds, viņš ir tādā mazā tādām druskām, kuras pēc tam kāds uzlasīs un tā kā saliks kaut kādā kurmā. Un man vienmēr tā teātra enerģija un kaut kas man liekas tajā ir tāda, nu, vienlaikas tas man liekas kaut kas senatnes, nu, no senatnes, nu, ka tas ir kaut kas senatnes, bet no otras puses man tas liekas kaut kāds milzīgs spēks, un ka es tā kā saprotu, ka tur, nu, tās attiecības ir ļoti, ļoti tiešas un intīmas starp mani kā skatītāju. Jā, redz, nu, teātris ir ar aktieri, kino ar aktieri. Ir liela atšķirība starp kino aktieri un teātra aktieri. Es kādreiz domāju, ja tu esi labs teātra aktieris, tu būsi labs kino aktieris. Tas tā nav. Es esmu galīgi mainījusi savas domas, jo es esmu to. Un tad es sākot, nu, tā kā, nu, gan lasot grāmatas, gan arī mēģinot bet no savas pieredzes, gan arī strādājot ar kinoskolās, nu, ir viena atšķirība. Kino mēs strādājam horizontāli, aktierim jāstrādā. Tas nozīmē, ka visa enerģija tiek vērsta uz kameru. Viņa tā kā fokusē to enerģiju. Vēl ir sastāvdaļas viss apkārtējais, kas noskaņa tev rada atkal, un viss kopā tev veido kino enerģiju. Bet viņa ir daudz, man liekas, ka kino enerģija tā kā daudz, nu tā kā, no vienas puses viņa vienalga iedarbojas uz skatītāju ļoti lielā, jo viņš mainās visu laiku, viņa iedarbojas. Teātrī enerģētika darbojās caur aktieri, jo viņam ir jāstrādā vertikālē. Viņš nevar teātrī strādāt horizontālē. Un tā ir daudz lielāka enerģija, kas ir jāpatērē. Ja? Un rezultātā tur nāk, tur man liekas, vai nu viņš tā nāk tā virsū tā enerģija, vai nu viņa kaut kur nošūpojās un vispār arī paliek. Bet ja tu saki, ka kino no mazām detaļām, tad teātrī jau arī ļoti bieži, tas, nu, tur, okay, tāpat kā kino ir narratīvs, bet atrast, kāpēc, kā izkārtot vienu epizodi, kā viņu, kam ir jāparādās, vismaz tas man ir interesanti, kas notiek vienas epizodes ietvaros, ja, tas ir kā kino, uz kuriem tiek virzīt, ja kino tu vari pievilkt tūplām, parādīt debesis un aizbraukt uz aktieru un vēl, tad šeit man kā režisoram ir vienā plaknē jāvada viņa skatiens, kur es gribu, kur lai viņš skatās, ja šai brīdī, nevis viss kaut kas notiek, un gal rezultātā tu neko nevar saprast, kas tur notiek, ja? Un ja vēl izdodas ļoti precīzi atlasīt detaļas un sagrupēt viņas vienā veselumā, un katra detaļa nāk ar savu informāciju vai nāk ar kaut ko, lai nav paviršība, tad tas ir ļoti jaudīgi un tas ir ļoti interesanti. Nē, nu jā, bet es tieši domāju, ka tas tur es to tieši to montāžisko elementu es saprotu, mm-hmm. nu, ka tas, mm-hmm. ka tā montāža gan tur viņi mm-hmm. sakrīt, vai ne? Tā kā, mm-hmm. tā, tas, ka tu patiešām nu, ka tas ir motivēts. Tu motivē skatītājiem pievērst uzmanību tam vai kaut kam citam. Bet tas, kas, nu, ka teiksim, bet kino, viņš, nu, tā kā, sakomplektē, viņš to montāžu izdara, un pēc tam viņš kļūst par statisku vienību. Nu, tā ir tā filma, kuru redzēs tādu, kā viņu redzēs. Viņu redzēs vienmēr. Viņu vienmēr tur, kamēr teātri izrāda, viņa...
Neskatoties to, ka tā montāža un tas viss nepieciešamais darbs jau ir izdarīts, bet viņai taču ir tā operatīvā situācija, kur tev tas viss ir jāizdara, un tas ir jāizdara, un to, ja kāds to... Bet nevar arī vien izrādi varbūt ļoti labi, un varbūt tā, ka et, vienkārši nenotiek, nu nenotiek. Es tieši par jā, to domāju, ka nenotiek. Viņa, tieksim, tu var aiziet uz to pašu izrādi, ko kāds ir slavējis. Un tai vakarā tu vari neredzēt to izrādi. Tā diemžēl notiek, un tas ir normāli, jo tas ir dzīves, bet to ties tajā brīdī, ja tu redzi un tur viss saslēdzās, tu, protams, nu, gūsti milzīgi baldu. Tādēļ arī Rojs Andersons iestudēja vienu izrādi, viņam Zviedrijā piedāvāja, un viņš pateica, ka tā ir pirmā un pēdējā reize, jo viņš nekādīgi nevarēja saprast, ka viņš ir uzlicis un ir izmēģināts, kāpēc nākamajā dienā aktieris nedar tieši precīzi to pašu. Jā, tu man pieminēji krastu, un laikam kaut kā arī notika, jo pirmais, kad es sāku strādāt, mēs aizbraucām un nu tā kā reklāmas rullīšu nofilmējām. Un tie ir tiešām krasta estētika, poētiskajā, absolūti skaistajā frēmaņā dokumentālās filmas estētika. Jo tas jau vienmēr paliks tāds jautājums, nu, šis te Rīgas poētiskais dokumentālais kino, vai ne, viņš, nu, tas tā galvenā ideja jau aiz viņu vienmēr ir slēpusies tā, ka rādot šķietami kaut ko nu, vienu, mēs tādā metaforu līmenī mēs pasakam kaut ko citu un mēs arī saskatām kaut ko citu. Mm-hmm. Bet dažreiz jau, protams, vēl ir kaut kas cits. Vēl ir tas, ka laiks pienas savus konteksts un mēs kaut ko ieraugam pavisam citu, ko šie autori nekad nav pat plānojuši šajās filmās tas, ielikt. Jā, bet tas arī šobrīd, man liekas, tu esi saskāries mēs visi, kad saredz to, ko mēs par to nedomājām, nedomājām, nelikām. Bet kad kamēr tas tā būs, es tas domāju, ir brīnšķīgi. Tas ir tā vienīgā iespēja kaut kā turpināties gan teātrī, gan kīnā.